Labdien visiem Rapūlu un Linas Agro sekotājiem! Šodien esam sapulcējušies saimniecībā Likteņ, kas atrodas Tērvetes novadā. Un man ir pievienojusies Dace no Linas Agro un pats saimniecības saimnieks Ēriks Kuplais. Tā kā uz lauka esam divi Ēriki un viena Dace. Šeit esam sapulcējušies, lai paskatītos, kāda ir mūsu jaunā, daudzsološā hibrīda šķirne Dominators, kurš būs nākamgad piedāvājumā, ne, šogad jau ir piedāvājumā Linas Agro, tā pirmo gadu. Un es domāju, ka es došu vārdu pašam saimniekam Ērikam, lai pastāstītu, kas ir darīts uz šī lauka, kad ir sēts, ar ko ir sēts. Nu, lai izaugtu tik smuks rapsis. Labdien! Mēs atrodamies manā laukā, kur es sveicu tādu kā nelielu izmēģinājumu. Esmu izvēlējies labākās šķirnes pēc iepriekšējiem ražas rādītājiem. Un viena no potenciālajām šķirnēm ir šķirne Dominatori. Sēts ir tiešajā sējā rugainē ar sējmašīnu Heva. Rindstarp platums starp rapšu rindām ir 50 cm. Sēts ir vidējs sējas termiņš 17. augusts, kas varbūt citus gadus jau būtu bijis, tā kā varbūt par vēlu, bet nu, tehniskās iespējas ir tādas, kādas viņas nu, katru gadu ir. Nu, šogad ir tas garais siltais rudens un raps ir saudzis ļoti parents. Ir aizklājis šis 50 cm platās rindstarps, tā ka zemi vairs neredz. Man tāds jautājums, kāda bija laika apstākļa pēc sējas? Bija tas sausums šajā pusē? Pēc sējas kādu brīdi arī bija sauss, bet tā kā es atceru to tiešo sēju, tad tas mitrums zemē bija. Viņu pacēla uz augšu un sēkla dabūja laikus arī sadīgi pēc sējas. Un mēslojums? Un mēslojums ir NPK 15-15-15 300 kg. Mm. Būtībā tūlīt pēc sadīgšanas. Un ir arī no mikroelementi doti regulācija? Mikro ir regulēts ar kariks 0,7 un pievienojot boru. Nu, ļoti skaisti. Par šo šķirni šobrīd varu pateikt tādus labus vārdus. Tādus, kad rudenī iesējot, viņa ļoti strauji attīstās. Kas tādā nelabvēlīgā rudenī noteikti būs liels plus salīdzinot ar pārējām, ko es pagaidām te esmu. Šīnī laukā iesējis. No jā, tas būtībā ir viens no raksturojošiem Dominatora raksturojošām īpašībām. Šī straujā intensīvā attīstība rudenī. Jā. Tas jā. Ir tur tā līdzība, ko mēs varam vilkt, ka nu, tāpat arī jau tirgū zināmajām vecajām, vecais labais visbijs. Jā. Tas, tiksim, arī ar šo straujo attīstību uzreiz ir arī vēlākais sējai piemēram. Šis ir pirmais gads, kad Dominators ir iesēts ražojošā laukā un reālu potenciālu ražošanas laukā varēsim apskatīt tikai šogad, šī nu, sezonā. Jā, var jau redzēt, ka viņš jau parāda savas potenciālās īpašības, stingrs augums. Viņš ir parādījis savas īpašības demo laukos, varbūt, Ērika, tu pastāsies nu, jā, to. Bet es sapratu, ka Linas Agro nākamajā gadā šī būs viena no top šķirnēm. Jā, kas, protams, mūs priecē, jo Dominators ir viens no jaunākās paaudzes hibrīdiem, kurā ir nu, praktiski visas tās labās īpašības apkopotas, jā, gan tur daudzās izturības pret slimībām un gan šī intensīvā attīstība un tāds ļoti skaisti veidotais augums, labais zarojums. Tā kā, nu, teiksim tā, viena liela cerība. Nu, es uzskatu, ka tā būs viena no dominējošām ziemas rapšu šķirnēm mūsu portfelī. Un savu potenciālu viņu ir parādījis jau labi demo laukos un parādījis arī ražojošos laukos. Jā, nu kā tu minēji, demo laukos jau ir mazajos lauciņos jau ir vairāku gadu pārbaudes veiktas un demo laukos jau pagājušajā rudenī tika iesēts. Nu, protams, nebija īstas ziemas, bet bija arī tāpat Igaunijā, kur tomēr tas sals kaut kāds vairāk bija nekā pie mums. Tā kā līdz ar to ir pārbaudīts arī mazajos demo laukos. Nevis mazajos, bet no 1 hektāra lielajos.
Nu ko, gaidam pavasari. Skaistāku laiku, saulaināku, kad atkal varēs sapulcēties uz šī paša lauka un paskatīties, kā izskatās mūsu dominators. Jā, laipni lūgti!